Esiet sveicināti Torkaunā, Putie draudzes baznīcā, kurā tagad esam. Prieks ir būt ar jums kopā, ar visiem jums vai kur jūs būtu. Vasara šeit baznīcā ir svētku vaiks. Arī šodien pēc nepilnas stundas te kaut kas mazliet ietērpsies vairāk svētku toņos, būs kristības, pēc tam valvības. Rīt visu dienu, katrā stundā cilvēki te svinēs. Vasarā mēs svinam. Cilvēki šeit svin savas dzīves svētkus, bērnu kristības, attiecības,
to izturību, to skaistumu. Šeit mēs arī svinām cilvēku dzīves pēdējos svētkus, pavadot viņus mūžībā. Lūkšana, pārdomas un svētki. Tāpēc arī esam kopā šeit, lai šodien domātu, kas ir dievnams. Varbūt visa pasaule ir vieta dievam. Varbūt nav iekšpuse, ārpuse. Sāksim šo brīdi ar lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Un uz šo mūsu kopīgo grēksūdzi, kā aicināts un ieceltas Dieva vārda kalps, es mums visiem pasūdinu Dieva žēlstību. Ko mēs atraisam virs zemes, tas ir atraisīts arī debesīs. Ko mēs sasienam uz zemes, tas ir sasiets arī debesīs. Dievs atraisa mūs no grēka nastas. Viņš piedod visus mūsu pārkāpumus, atlaiž visus parādus. Un no viņu mīlestības mēs varam dzīvot pavisam citādāks dzīves. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Dievs, Tu esi mans Dievs. Es meklēju Tevi. Pēc Tevis svāpst mana dvēsele. Pēc Tevis trīkst mana miesa, kā izkautusi, un gurda zeme bez ūdens. Tavā svētnīcā raudzījos uz Tevi, skatīju Tavu spēku un godu. Tava žēlstība par dzīvību labāka Tevi slavinās manas lūpas. Slavēšu Tevi visu mūžu, Tavā vārdā celšu augšu plaukstas. Taukiem kārumiem sāta man dvēsele, līksmām lūpām slavē mana muta. Pieminu Tevi, kad guļu, naktstundās čukstu par Tevi, jo Tu esi mans palīgs. Tavu spārnu ēnā es līksmojos. Mana dvēsele kļaujas pie Tevis. Tava labā roka mani tur. Gods vai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Un ieklausīsimies vārdos no vecās derības, 1. Mūzes grāmatas 28. Nodaļas par Jēkabu. Jēkabs izgāja no Bēršebas un devās uz Harānu. Viņš tuvojās kādai vietai un palika tur pa nakti, jo norietāja saule. Viņš ņēma akmeni no tās vietas, lika sev pagalvī, novikās guvētai vietā, viņš sapņoja. Un re, zemē noliktas kāpnes. Un to gals sniedzās debesīs. Un re, Dieva eņģeļi kāpj, pa tām augšu pleju. Un re, kungs nostājies augšā un saka, es esmu kungs, tava tēva Abrahāma dievs un Īzaka dievs. To zemi, kur tu guvi, es došu tev un taviem pēcnācējiem. Un tavu pēcnācēju būs tik daudz, cik putekļu uz zemes. Un tu izplatīsies uz rietumiem un austrumiem un ziemeļiem un dienvidiem, un visas zemes dzimtas tiks svētīts tevī un tavos pēcnācējos. Un redzi, es būšu ar tevi. Es sargāšu tev visu, kur tu iesi, un es atvedīšu tev atpakaļ uz šo zemi, jo es tevi nepametīšu, līdz nebūšu izdarījis to, ko tev apsolīju. Tad Jēkabs pamodās no miega un teica, tiešām, kungs ir šajā vietā, bet es nezināju. Un viņš bijās un teica, cik baisa ir šī vieta, kas cits, ja ne Dieva nams, un šie ir debesu vārdi. Un Jēkabs cēlās agri no rīta, ņēma akmeni, kas viņam bija pagalvī, uzvēja to par piemiņas stabu un izvēja uz tā eļļu. To vietu viņš nosauca vārdā Bēta.
14 gadu, es sāku vasarās skolas brīvlaikā strādāt. Taču mana pirmā darba vieta bija nevis kāds kolhoza lauks, kaplējot bietas vai siltumnīca, kurā piesiet tomātus, vai kāds galdniecības ceks, kurā pasniegt meistariem dēlīšus, bet gan traumatoloģijas slimnīcas operācijas zāle. Tā bija vieta, kurā operēja savausts kājas un rokas, griez vaļā muguras tiem, kam bija jāoperē mugurkauls. Tur bija daudz spirta, asiņu un visa cita, kas pēc tam bija jāsatīra, jāmazgā, jānopulē, lai nākamā dienā viss spīdētu un laistītos un operācijas varētu turpināties. Man bija tikai 14 gadu, un tā bija vasara, kurā šādā veidā es tiku iniciēts realitātē, kāda tā ir. Ar visām tās sāpēm, bēdām, uzdevumiem, atbildībām. Kad atgriezos 1. septembrī skolā, jutos visai neiederīgs 8. klases piezemētajos jautājumos manu klases biedru interesēs un prioritātēs, bet ne par to stāsts. Kādu dienu, ejot pēc kaut kādām marulas pakām, kas stāvēja ar dažādas slimnīcas lietu piekrautajās kāpnēs, kas ved uz neizmantotiem bēniņiem, kāpņu telpas mazajā apaļajā lodziņā piepieši ieraudzīja kaut ko neparastu, kas uzreiz piesaistīja man uzmanību. Kaut kur tālumā esošu brīnumainu meža pļaviņu. Es pat nezinu, ko es redzēju, vai kaut ko no meža kapiem, vai arī uz otra pusi tas bija, kur tagad droši vien jau viss apbūvēts. Bet man bija sajūta, ka esmu ieraudzījis kaut ko no kādas pasakas. Saules apspīdētu mazu meža noru, vasaras siltuma piekvēlinātu, pārpilnu sienāžu čīgām un vainā vējā šūpojošām smilgām. Pilnīgi kaburts, es nevarēju no šīs vietas ne acu atraut, gribējās pilnīgi uzņemt šo brīnumaino, noslēpumaino mistisko vietu sevī, kas pavērās no kāpņu telpas lodziņa pašā ekas augšā. Pēcāk es bieži nācu uz šo vietu raudzīties un tā kļuva, tagad tā es teiktu, par manu svepeno altāru. Miera, attelpas, mierinājuma, saņemšanās, spēka un cerības vietu, kur es nācu pasmelties kaut ko no tā, ko vēlāk sāku saukt par Dieva garu. Gribēju šo vietu atrast arī dabā. Vairākas reizes ar savu velosipēdu tur aizbraucu vakaros, meklēju, bet nekad tā arī neatradu. Tā bija redzama tikai no bēniņa kāpņu telpas lodziņa. Šī brīnumainā vieta, par kuru pat iedomāties nevarēja, ka tāda pastāv. Vēlākos gados par šo pieredzi šad un tad atcerējos, šī brīnumainā vieta neaizmirsās. Aizmirsās tas, ko es tieši operācijas zālē darīju, aizmirsās pat gads, kurā tas bija, aizmirsās cilvēki, kurus toreiz iepazinu, prasmes, kuras apguvu, aizmirsās skati, kurus redzēju māsiņai pirmās reizes bažīgi man tuvumā turotošamā spirta pudulīte, bet šī vieta palika. Un tikai pavisam nesen atkal par to iedomājos, izlasot no jauna vecās derības stāstu par Jēkabu, kurš nakti pārvaidz kvajā laukā redzēja sapni, kurā eņģeļi staigāja pa kāpnēm augšā lejā, un Dievs teica, nebīsties, es būšu ar tevi. Tas bija kaut kas tāds, ka Jēkabs pamodās un teica, kas cits, ja ne Dieva nams ir šī vieta. Te pats Dievs mājo, un es to pat iedomāties nevarēju. Un uzcēlu no akmiņiem šajā vietā altāri. Nosauc šo vietu par Bēteli, Dieva nam. Savu brīnumaino meža noru tā arī neatradu. Varbūt par maz, cītīgi meklēju. Varbūt, ka būtu atradzis un redzētu, ka jau kāds pirms manis tur ir bijis. Varbūt būtu redzējis kādus akmeņus, no kuriem kāds cits tur jau būtu uzcēlis altāru. Es nezinu, es neatradu. Taču jūtu, ka šodien pēc daudziem gadiem man ir jādod šai vietai tās īstais vārds. Bēteli, Dieva nams. Tāds ir tās vietas vārds. Tāpat kā Jēkaba dotais vārds vietai, kur viņš sastapa Dievu. Nevis saules pielietā meža norā, bet kliņšainā tuksnesī, kur viņš ieraudzīja kaut ko tādu, kas uz visiem laikiem mainīja viņa dzīvi. Kad pirmo reizi daudz gadus vēlāk Bībelē lasīju šo stāstu par Jēkabu, man bija skaidrs, ka tas ir patiesība. Neatkarīgi no tā, vai tas kādreiz ir noticis vai nē. Arī mana meža nora bija patiesība, neatkarīgi no tā, vai tā nora bija vai nebija.
Jēkabs bēg no mājām. Viņa ģimenē viss bija sagājis sviestā. Tēvs bija miris. Jēkabs ar brāli abi vēlējās saņemt svētību, proti mantojumu, kas bija tikai viens. Ar viltību Jēkabam un māca palīdzību izdevās to iegūt pirms Ēzava, kam tas pienācās likumīgi. Ēzavs par to tā saniknojās, ka bija gatavs brāli nogalināt, un Jēkabam bija jābēg, glābjot savu dzīvību, jo lai arī viņi bija dvīņi, taču ne identiski. Ēzavs bija daudz spēcīgāks, viņš Jēkabu nospiest kā kukaini. Jēkabs aizbēga ar to, kas mugurā, un aizgājis tik tālu, cik vien varēja, skatījās, kur var pārvaist pirmo nakti, meklēja kādu akmeni, ko izmantot kā spilvenu. Kad viņš bija atradis piemērot izmēru, viņš apgulvās, uzliekot vaigu saules sasaldītajiem akmenim un iemiga. Varbūt sapnis bija akmenī, varbūt tas nokrit no debesīm, bet vai no kurienes tas būtu nācis, tas bija ļoti spilgts. Uz zemes novietots kāpnes, kur augšdaļa sniedzās līdz debesīm, un Dieva eņģeļi kāpju novaižās pa tām, kā spožas pārnotas skudras. Un tad piepieši Dievs ir blakus Jēkabam bez kāda brīdinājuma un apsola viņam drošību, bērnus un zemi. Atceries, ka es esmu ar tevi. Dievs viņam teica, es tevi nepametīšu, kamēr nebūs piepildīts tas, ko es esmu tev apsolījis. Kad Jēkabs pamodās Dieva elpa virmoja gaisā, lai gan apkārt nebija nekas neparasts. Tas pats tuksnes, tas pašas klintas, tas pašas smiltas. Un ja kāds būtu turējis kogu, viņa priekšā Jēkabs arī sevī nebūtu redzējis neko vairāk, kā tikai klāt varbūt pārsteigumi savās acīs. Un viņš skaļi teica, tas kungs noteikti ir šajā vietā, un es to nezināju. Un satriekts par redzēto, viņš nevarēja pārstāt runāt, cik brīnišķīgi ir šī vieta, viņš teica, tas nav nekas cits kā Dieva nams, un tie ir debesu vārti. Šo sapni nevar izdomāt. Tas ir daudz reālāks par to, ko parasti uzskata par reālu. Pat ja Jēkabs nekad nespēja atrast to vietu, tieši kur debesu kāpnes nokļuva uz zemes, pat ja viņš nekad nespēja atrast nevienu eņģeļa pēdas nospiedumu smiltīs, viņa dzīve mainījās uz labo pusi. Kas īsti notika? Dievs to zina. Viss, ko Jēkabs zināja, bija tas, ka viņam šī vieta ir jāatzīmē. Un skatoties apkārt, meklējot kaut ko, ar ko to varētu izdarīt, viņš pamanīja savu akmens spilvenu, kas gulēja turpat, kur viņš bija to atstājis. Starp citu, varbūt nemaz nav tik jocīgi celt altāru no spilvenu. Beigās tieši tur uz spilveniem guļot, mēs neret atklājam par sevi to, ko mums neatklāja nomoda vaigs. Jēkabs novika akmeni, nostiprināja, apvēja reļu un deva tam vārdu Dieva nams. Atceroties savu meža noru, es kādreiz brīnos, cik viegli mēs aizmirstam, ka visa pasaule ir Dieva nams. Jo kas tad dara mūs tik pārliecināts par to, ka Dievs dod priekšroku četrām sienām un jumtam, nevis plašām un visam atvērtām telpām? Kad man pašam ir tā sācis likties, ka tikai baznīcas korpus un ēkas ir visdrošākās un uzticamākās vietas, kur satikt dzīvo Dievu? No paša sākuma, kad es sāku par Dievu aizdomāties, es devos uz baznīcām. Visās tajās es sastapu Dievu, kas iespējams ir izskaidro, kāpēc sāku vairāk laika pavadīt tur nekā pašajā pasaulē. Šo nama robežas ir skaidrs identificētas. Vairāk vai mazāk ir skaidrs, ka šeit ir jādara. Mēs šajās telpās kopā ar citiem daram to, ko nekur nedarat neviens, nekur citur, Kristam bērnus iesvētam. Valvājam, izvadam mirušos, rīkojam dievkalpojumus, dziedam, klausāmies, domājam, slavējam Dievu, un to visu nevarētu īsti darīt nec kliņšainā tuksnesī, nec tur meža norā. Taču vai nav tā, ka tā gaisma, kas iededzas, kad visu to daram, ir lielāka nekā tas, ko mēs katrs tai pievienojam. Mēs katrs daram te savu, bet ir kaut kas vairāk. Un dažkārt mēs arī vēlamies vairāk. Mēs vēlamies šajā klātbūtnē uzturēties vairāk, ilgāk, ne tikai pusstundu garā kristību brīdī vai pusotru stundu garā dievkalpojumā. Varbūt mēs vēlamies uzturēties tik ilgi, cik vien mēs spētu izturēt. Varbūt tas varētu notikt, ja mēs te pavadītu vairāk laika. Mums būtu vēl vairāk dievkalpojumu, vairāk pasākumu. Bet, kad tie beigtos, mēs iziet pa tām durvīm laukā, kuras jūs redzat tur, un atkal būtu, kur šī klātbūtne gaista.
Jo bieži domājam, ka Dieva mājas ir te, baznīcā, bet pasauli tur ārā neauglīga vieta, pilna pazudušām dvēselēm, kurām nepieciešama viss palīdzība. Šī doma ir laba. Tā mūs iedvesmo darboties, kaut ko darīt, kaut kā citiem palīdzēt, jo beigās pasauli pat tiešām ir ļoti liela, un tajā pavisam droši dzīvo cilvēki, noteikti dzīvo tādi, kuriem ir ļoti vajadzīga glābšana. Taču arī baznīcās ir daudz cilvēku, kuriem ir vajadzīga glābšana. Un vismaz daļai viņus vajadzētu glābt no domas, ka Dievs redz pasauli tāpat kā viņi. Kā tas būtu, ja mēs iedomātos, ka bruģētais ceļš ar baznīcu Dievam ir tikpat daudzsološi kā baznīcas grīdas dēļ? Vai meža nora, vai Agenskalna tirgus un varbūt pat centrāla tirgus? Ko iesākt, ja kāda pazudusi dvēsele? Šo dvēseli Dievam ir sasniegt vieglāk nekā mūžīgi ticīgu cilvēku. Kā būtu, ja mēs iedomātos, ka Dievs var nolaist savas kāpnes pilnīgi jebkur? Mārtiņš Luters teica, ka Dievs ir viesmojošas mīlestības krāsnes, kas stiepjas no zemes līdz debesīm. Droši vien šī domiņa vienāca prātā sēžot savās mājās ilgās vakara stundas pie krāsnes, vērojot uguns dejas. Droši vien tu redās šī doma, ka Dievs ir pilnīgi visu realitāti apveroša krāsnes, kas silda, piepilda ar savu mīlestību visu līdz pēdējam paksim, kas aizdedzina, atrais mūsos mīlestības potenciālu. Arī mēs varam būt par daļu no šīs Dieva liesmojošās mīlestības krāsnes, kas tiepjās no zemes līdz debesīm, no austrumiem līdz rietumiem, no ziemeļiem līdz dienvidiem. Un arī šeit, kur mēs esam, ir viena daļa no šīs krāsnes. Arī te mēs sēžam kā pie kāda. Dievs kā viesmojoša krāsnes, varbūt siltā grīda, varbūt katrā mūsu ekstens punktā saules baterija, mīlestības baterija. Par Dievu
ir iespējams runāt tikai tēvos. Un ja par viņu runā pārāk daudz, tad šīs runas sāk šķist necienīgas. Dievs ir tas, kura priekšā visi vārdi atkāpjas, un man tas šķiet visai pareizi. Lai ko mēs censos par Dievu pateikt, viņa realitāte aizainos pašus labākos vārdus. Vienīgais, ko varam aprakstīt, ir tā mūsu ierobežotā pieredze ar viņu. Par to, kas viņš ir. Un vienmēr pastāv tā iespēja, ka mēs pamostamies un aptveram. Protams, Dievs šeit ir klātesošs, tikai mēs to nezinājām. Mums nebija nejausmas. Kad šie vārdi izskanē no Jēkaba mutes, Jeruzalemē vēl nebija tempļa. Nebija tādas vienas noteiktas vietas, noteikta altāra, kur pienes savus upurus. Tāpēc cilvēki varēja brīvi uztvert visu pasauli kā altāru. Dievišķais varēja atklāties jebkurā vietā, un, kad tas notika, cilvēki atzīmēja šo vietu tik labi, cik vien varēja, bet nebija jēgas tur ilgi uzkavēties, jo Dievs vienmēr bija kustībā. Gadiem un gadiem ilgi dievišķā klātbūtne apmierinājās ar telti, saiešanas telts, kā to sauc Bībele. Tā nebija vieta, kur Dievs darbotos pilnu darba laiku, bet viņš nometņoja kopā ar cilvēkiem, kur arī bija kustībā. Viņa devās uz priekšu. Dievs ar viņiem tikās arī ārpus telts, bet telts bija vieta, kur Dieva klātbūtne bija visspilgtākā. Tik intensīva, ka Mozes bija vienīgais cilvēks, kurš varēja to izturēt, un kad viņš iznāca no saiešanas telts, viņa seja bija tik spoža, ka viņš nesāja aizsegu, lai nebiedētu bērnus. Simtiem gadu telts Dievam bija vispiemērotākā vieta. Patiesībā tā Dievam derēja tik labi, ka tad, kad ķēniņš Dāvids ierosināja Dievam noteikti pastāvīgu adresi, Dievs iebilda. Viņš teica, vai tu esi tas, kas man uzcels māju, kurā dzīvot man? Es neesmu dzīvojis mājā kopš tās dienas, kad izved Izraēlu tautu no Ēģiptes, vidz pat šajā dienai es esmu pārvietojies teltī. Tāpēc Dāvids neuzcēla Dievam templi. Taču viņa dēls Salmans to izdarīja, un kopš tās dienas Dieva adrese bija Cijānas kalns Jeruzalemē. Arī šodien cilvēki no visas pasaules joprojām dodās uz Cijānas kalnu, lai Dieva vecā nama akmeņu šķirbās ieliktu savas lūkšanas. Lai cik svarīgi būtu iezīmēt vietas, kurās mēs tiekamies ar Dievu, mani tomēr māc bažas par to, kas notiek tad, kad mēs Dievam uzceļam māju. Es nerunāju par templi Jeruzalemē, bet drīzāk par Dievnamu, kur ticīgie cilvēki satiekās. Tas ir ļoti labi. Mums vajag vietu, kur satikties, taču pat vislabākās vietas un lietas metēnas. Vai mēs Dievam namu būvējam tāpēc, vai mēs varētu izvēlēties, kad doties pie Dieva? Vai mēs būvējam Dievam māju tā vietā, vai Dievs vienkārši palikt pie mums? Turklāt, kas notiek ar pārējo pasauli, ja mēs uzceļam pat četras ļoti krāšņas sienas, noslēdzam tās ar stāvu jumtu un nosaucam par Dieva namu, kas tad notiek ar upju krastiem, kalnu virsotnēm, tūkstnešiem un kokiem, kas notiek ar cilvēkiem, kuri tā arī nekad neparādās mūsu Dieva namos. Galu galā Dieva ļaudis nav vienīgās radības, kas spēj savēlēt Dievu. Ir arī vilki, roņi, ir arī savaļas zosis un kupruvaļi. Saskaņā ar Bībeli pat koki spēj slavēt ar rokām. Francisks no Asīzes mīlēja dziedāt dziesmas kopā ar saviem brāļiem un māsām, kuru vidū bija ne tikai Bernards un māsa Klāra, bet arī brāvis Sauli un māsa Mēnesi. Viņš lasīja pasauli tikpat godbijīgi kā Bībeli, un viņam viens bezpajumtnieks bija tikpat cienījami noskūpstams kā bīskapa Gredzens, viens putns tikpat liels Dieva vēstneses kā eņģeļu pilns mākonis. Francisks nezināja, kur novilkt robežu starp baznīcu un pasauli, un tāpēc viņš tiek pieminēts kā svētais. Protams, arī viņš uzcēla baznīcu. Kādā vīzijā, kas viņam bija tikpat spilgt kā Jēkaba vīzija par dievišķajām kāpnēm, Dievs aicināja Francisku no jauna uzcelt baznīcu. Nebūdams pārliecināts, kādu baznīcu Dievs ar to ir domājis, viņš izvēlējās kādu sagruvušu baznīcu netālu no tās vietas, kur dzīvoja. Piesaistīja visdažādākos cilvēkus, lai palīdzētu uzcelt. Taču no viņiem atnāca tikai paskatīties, bet pirms jau kaut ko saprata, jau maisīja cementu. Citi bez citu palīdzības nevarēja pacelt nevienu ķieģeļu, taču tas nāca viņiem pa labi, jo tā viņi iepazinās ar daudz vairāk cilvēkiem, nekā būtu varējuši, ja būtu bijuši pietiekami spēcīgi. Taču lielākajā daļai baznīcas celtniecība kļūst svarīgāk par tās pabeigšanu. Kopīgā būvēšana
piešķīra līdz šim savstarpēji nepazīstamiem cilvēkiem viņu dzīvē jēgu, nozīmi, mērķi un vērtību. Un, kad baznīca beidzot bija pabeigta, tā nebija patvērums no pasaules, bet gan atgādinājums, ka visa pasaule ir Dieva nams. Bībele vēstī, kad cilvēks sastopās ar Dievu zem ēnainiem ozoliem, upju krastos, kalnu virsotnēs, neaugbīgās tukšņšainās vietās, Dievs parādās vētrās, svaižņotās debesīs, degošos krūmos un pilnīgi svešos cilvēkos. Kad cilvēki vēlējās kaut ko uzzināt vairāk par Dievu, Dieva dēls viņiem teica, lai pievērš uzmanību lauka lilijām un debesu putniem un sīvietiem, kas mīca maizi un strādniekiem, kas stāv rindā pēc augas. Cilvēki var par Dieva ceļiem uzzināt tikpat daudz no neveiksmīgiem biznesa darījumiem vai zvirbuļiem, kas krīt zemē, cik no Bībeles vietu deklamēšanas. Viņi var uzzināt tikpat daudz par Dievu no mīlas romānu vai savaļas puķes, cik no 10 baušajiem zinot tos no galvas. Un ziniet, tā ir labā vēsts. Tā ir brīnišķīga ziņa. Dievs var nākt pie manis meža norā un to nekaun baznēcā. Dieva nams tiepjas no viena visuma stūra līdz otram. Taļā dzīvo pērtiķi un strausi, kā arī cilvēki, kas lūdzās valodās, kuras es neprotu un kuru vārdus es nekad neuzināšu. Un tāpēc mums nav nekādas teikšanas par to, kas ir iekšā un kas ir ārā. Tāpat kā Ījaps, mēs nebijām tur, kur Dievs lika zemē pamats. Mēs nevaram sasiet sietiņu važas. Mēs pat nezinām, kad dzemdē kaunu kazas un vēl jo mazāk zinām, kādas ir debesu kārtības. Mēs esam šeit viesi, kam uzticēts kalpot citiem, tādiem pašiem kā mēs, viesiem, pat tiem, kas uzskata mūs par saviem ienaidniekiem. Mums ir atļauts viņiem pretoties, bet kamēr mēs uzticamies vienam Dievam, kas mūs visus ir radījis, mēs nevaram rīkoties tā, kā viņi nebūtu mūsu radinieki. Ir tikai viens nams – cilvēks. Cilvēki vai nu iemācīsies tajā visā dzīvot kopā, vai arī mēs neizdzīvosim. Un šī ir tā gudrība, kas mums ir vajadzīga, lai mēs dzīvotu kopā šajā pasaulē. Tā ir šī gudrība, ko var iemācīties tikai to praktizējot. Ne tik daudz par to runājot vai lasot, tikai tad, kad mēs to sākam praktizēt, mēs sākam pamanīt, kā tas darbojās, un ko tas mums saka, un kā tas mums veido. Tāpat, ja jūs neesat pārliecināti par to, kas ir kāju mazgāšana, nav vērts lasīt garas grāmatas par to, vienkārši sāciet to darīt. Nomazgājiet kādam tuvākajam kājas. Un ja jūs neesat pārliecināts, ko domāt par to, ko otrs dara, un kā viņš izturās, tad labākais veids, kā tu uzzināt, ir vienkārši kopīgi paēst vakariņas. Zeme ir tik pārpildīta ar dievišķām iespējām, ka patiešām ir liels brīnums, ka mēs varam kaut kur staigāt visu laiku nepaklupdami aiz altāriem. Pat Jēkaba nekuriena, par kuru viņš neko nezināja, izrādījās Dieva nams. Kaut arī viņš patiešām bija viens viltnieks, viņa ģimene bija izjukusi, viņš bija tā savu brāli sadusmojis. Patiesībā viņš jau no paša sākuma bija nelietis, bet Dievs novēma apciemot Jēkabu tur, kur viņš atradās. Lai gan Jēkabs līdz šim ne uz ko nebija tiesīgs un nekad nebūs. Un Dievs deva Jēkabam vīziju, lai Jēkabs varētu redzēt eņģeļus, kas no zemes uz debesīm dodās augšup un lejup, darot savus darbus vienīgajā pasaulē, kas pastāv. Jēkabs ieraudzīja to, ko nezināja. Viņš guvēja Dieva namā. Viņš pamodās pie debesu vārtiem. Tas nebija viņa nopelns. Vienīgais, ko viņš darīja pareizi, bija tas, ka viņš redzēja, kur viņš atrodas. Un to pateica. Patiesi, šis ir Dieva nams. Un es to nezināju. Šī vieta, šīs sienas arī, un arī tas, kas tur, aiz durvīm. Varbūt šīs durvis ir debesu vārds.
Mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo nosāpumaino Tevis radīto pasauli, kuru Tu esi veidojis vēl pirms to sākām veidot mēs. Mēs Tev pateicamies par tik daudz nosāpumainām vietām, kurās Tu esi atklājies, caur kurām Tu esi runājis, kurās Tu esi bijis klātesošs. Ka patiešām ir tā, ka katrā šajā pasaules vietā, tāpat kā katrā mūsu eksistences punktā un mezglā, ir kaut kas no Tevis. Patiesībā šī visa realitāte ir kā siltā grīda, kas izstaro Tavu mīlestību, Tavu žēlstību. Un vai varbūt, ko mēs uz tās saliekam, vai kā mēs kadrēs šo Tavu klātbūtu un mīlestību cenšamies apsvalpēt, tā tik un tā reiz mūs sasniedz. Vai no kā mēs bēgtu, vai kam mēs dotos uzbrukumā, vai no kā mēs baidītos, vai kam mēs uzticētos, vienmēr pienāk kāda nakts, kurā mēs pamostamies no Tavas klātbūtnes, kurā Tu mūs pamodini, un Tu rādi mums to, ko nekas cits mums nevarētu parādīt. Un tāpēc mēs Tev pateicamies. Mēs arī šajā brīdī atceramies un apzināmies visu to mūsu dzīvēs, kur piepieši mēs tā pamodāmies, un mēs piepieši sapratām, tiešām, te ir Dieva nams. Pats Dievs te mājo, tu esi klātesošs. Un varbūt mēs šo vietu kaut kā iezīmējām vai neiezīmējām, tas pat nav būtiski. Mēs Tev pateicamies par šīm vietām, par šiem cilvēkiem, par šiem notikumiem, kas mums dod šo nešaubīgo pārliecību, ka Tavs gars ir izlējies pār visu zemi. Un nav nevienas vietas, neviena cilvēka, neviena brīža, nevienas plaisas, kas nebūtu kaut nedaudz piepildīta no Tavas klātbūtnes. Debes Tēvs, Tavās rokās mēs liekam mūsu draudz un baznīcu. Tavās rokās mēs liekam visus Dieva namus šajā pasaulē. Kad cilvēka roka darinātos, gan arī tos, jā, kurus Tu pats mums atklāji. Un māca mums, ka visa Tava pasaule ir Tavs nams. Tavs gara mājoklis, arī katrs no mums, no sākuma līdz galam. Debes Tēvs, māca mums šajā pasaulē dzīvot tā, ka mēs atrodam, kā dzīvot vienam ar otru kopā. Kur mēs mācamies redzēt viens otrā savu radinieku. Kur mēs mācamies apzināties, ka mēs ticam Tev kā vienam Tēvam. Un ka visi Tavi bērni ir kopā saistīti. Šo lūkšanu, Kungs, jo īpaši mūsos lūdz un veido, tad, kad ienaidnieki ap mums stājās, kad ir tik neparedzami un tik sarežģīti, kad nav skaidrs, kā mēs varam dzīvot tālāk. Jā, Kungs, mēs apzināmies, ka šobrīd pasaulē daudz kas neiet tā, kā tam vajadzētu iet. Patiesībā nekas, tikpat kā nekas nav kārtībā. Un tad, kad tas tā notiek, palīdz, Kungs, mums atrast tos veidus, kā mēs varam dzīvot viens ar otru kopā labāk. Palīdz, Kungs, mums piezemināt savas prasības vienam pret otru. Palīdz, Kungs, mums viens otru saukt vārdā pat tos, kurus mēs nepazīstam. Palīdz, mums būt pēc iespējas laipnākiem, un arī palīdz mums redzēt, ka tik biežais daudz kā, kas mums šķiet nepatīkams, sass un ļauns, tur ir tas cilvēks ar viņa sāpēm un viņa bēdām, ar viņu stāstu, tādu pašu kā mūsējo. Jā, Kungs, palīdz mums veidoties par Tavu līdzību, būt Tavām kāpnēm, kuras mēs nolaižam no sevis pie kāda, vai uzkāpjam, būt Taviem eņģeļiem, būt Tavai balsī. Mēs Tev pateicamies, ka mēs vienmēr, vai kas notiktu, varam uz šo visu pasauli paskatīties ar Tavām acīm. Paskatīties tā, kā Tu redzi, kā Tu mīli,
Jo tu, kungs, patiešām esi ne tik daudz kāds tiesnesis vai spriedējs, ne tik daudz kāds augsts ķēniņš, bet tu daudz vairāk esi. Tas dievišķais dejas meistars. Tevī daudz vairāk ir no nebēdnīga bērna, nekā no varga sastingušas sejas. Ja tu esi nācis šajā pasaulē kā bērns, un tu mums māci redzēt sevi kā debesu vecāku, un mūs viens otru kā brāļus un māsas. Un to mēs tev lūdzam, ka tas var tā notikt, ka tava baznīca un tava draudze varbūt patiešām, jā, varbūt patiešām tas paraugs, varbūt patiešām tā kopība un tās attiecības, kuras mēs varam izdzīvot viens ar otru, un arī, ka citi no malas raugoties šo mīlestību sajust un gribētu būt un meklēt, kur viņa dzīvēs ir tavs nams, kur tas notiek, kur eņģeļi staigā šurp turp, bet vairāk šurp nekā turp. Tavās rokās mēs liekam visas lietas. Mēs lūdzam katrs par sevi, par mūsu pašu dzīvēm, grūtībām, bēdām. Ne viss var tikt atrisināts, ne viss arī atrisināsies. Ne viss iztaisnosies, ne viss atraisīsies un ne viss sasiesies. Bet mēs varam droši zināt, ka tu esi ar mums kopā, un tu no mums neatkāpsies un neatstāsies, līdz nepiepildīsies tas, ko tu mums esi apsolījis. Un visas lietas mēs veikam tavās rokās caur tiem vārdiem, kurus tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Dievs tevi svētī, Dievs tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru tagad un vienmēr. Thank you.
Sirsnīgs paldies jums par šo kopīgo brīdi, ko varējām piedzīvot šeit YouTube kanālā, kur jūs arī mūs varat atrast uz priekšu. Arī te ir Dieva nams, arī te, arī Facebookā, arī Instagramā, arī visur citur, kur Dievs ceļ savus namus, un arī šeit Donkauna baznīcā. Esam aicināti arī šeit būt kopā, jo ir kaut kas kādreiz, ko nevaram izdarīt, ja mēs neesam kopā. Satiekoties, pieskaroties un pār visām lietām esot kopā mīlestā, maizē un vīnā, Kristu viņam iesa un asinīs. Jo cilvēkam nav labi būt vienam, un tāpēc arī viņš mūs ved kopā. Tāpēc arī mēs esam viņa draugi, viņa palīgi. Paldies visiem palīgiem, kas šo te brīdi ir veidojuši, jo mēs visi esam palīgi Kristum. Tajā darbā, tajā uzdevumā, tajā skaistajā ceļā, ko viņš ar mums kopā šajā pasaulē iet. Mēs esam vienmēr kustībā, iepretī savai dzīvei, ejot pretī Dievam ar viņu kopā. Paldies jums, lai jums ir laba šī diena, vai kāda diena būtu, vai kur jūs būtu. Jūsu dzīve ir laba, jūsu dzīve ir Dieva svētība, jūs esiet Dieva svētīti cilvēki. Ticam tam.